Re, viss ēters ir te! Lūdzu izlasīt šo instrukciju skaļi. Pirmās norādes izrādē OH, skatītājs saņem vēl pirms Dirty Deal teatro zāles durvju atvēršanas. Aiz tām seko nākamās. Jau uzraksta bērnības māju adrese vai nosaukums. Un ap bērnību arī vijas viss izrādes stāsts, kurš turpinās improvizētā virtuvē pie galda, kur mūs cienā ar tēju un kur no sanākušo vidus izraudzīti stāstnieki sižeta izklāstīšanai. Tieši šādi sevi režijā izvēlējies pieteikt dramaturgs Jānis Balodis. Tad, kad jā, vecāki redzēja, viņi teica, jā, bet tas jau, nu, tu jau to bērnībā darīji ar mums. Nu, tā kā mums tu arī visu kaut kādas likas lietas darīt, visu kaut ko veidot kopā, pēkšņi būvēt, kaut kur tu ej, kaut ko atrod, tad tu virzi. Tas, izrādās kaut kas tāds ir bijis. Man šķiet parādi būt tāds intensīvāks, spilgtāks veids, kā to piedzīvot. Ar Jāņa Baloža debijas izrādi Dirty Deal teatro atklājas sadaļu Ieraugi pirmais, kas apvieno jaunākās paaudzes mākslinieku pirmos darbus profesionālajā teātrī. No sākuma bija tā forma un pēc tam tieši par ko būs šī izrāde. Beigās visu kopā rakstījām tādā vecā mājā uz sienas un apkopojām stāstus un nonācām pie tās izrādes, kas ir šeit redzam. Visi stāsti tur neiekļuva, bija vēl sākumā. Mēs daudz diezgan runājām, bet nu, ir palicis tas, kas palicis. Varbūt nav konkrēts stāsts palicis, bet ir sajūtas tās baiļu vai pārsteigumu. Tas ir ļoti tāds labs, pretīm nākošs veids, kā stāstīt stāstu un ļaut būt aktīvākam iesaistītam. Kā skatītājiem, mēs paši varam piedzīvot to stāstu un kaut kā atsaukt atmiņā arī ne tikai audiāli klausoties, bet kaut kāds ar pārējām maņām arī. Man ļoti patika tas, ka tas atšķīrās no tradicionālas formas izrādēm, ka tik iesaistīt arī skatītāji. Un ļoti arī patika tas, ka nu, izmantojot tas lēles un kustību objekts, viņi ir tā kā, tas ir lēles un arī skatītē, tās izrādes laikā kļūst par lēlēm, jo viņiem tiek dot norādījumi, kas ir jādara. Man atstāja tādu iespaidu, ka dramaturgs ir sācis meklēt ceļu pie literatūras, lai cik tas nebūtu paradoksāli. Un viņš tāds sajūta iestudējums, ļoti nedramaturģisks, ārpus jebkuriem dramaturģijas likumiem, bet ļoti interesants. Tas ir viņa loģisks nākamais ceļš, manuprāt. Sadaļā Ieraugi pirmais pirmizrāžu sērijā nākamais pieteikums uz Dirty Deal teatro skatuves gaidāms 6. janvārī. Zāne Brikmane, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.